Jēkabpils valsts ģimnāzijā kopš pagājušā gada rudens tiek veikta vērienīga rekonstrukcija. Nesen būvdarbu laikā tika konstatēts, ka skolas jaunā korpusa nesošajās galasienās un pamatu konstrukcijā ir plaisas. Veicot padziļinātu ēkas tehnisko apsekošanu, pamatu un būvpamatnes geotehnisko izpēti, būvinženieri konstatēja, ka nepieciešams pastiprināt pamatus un bojāto sienu posmus. Tas gan nozīmē arī būvprojekta izmaiņas. Šonedēļ ir saņemts pozitīvs ekspertīzes atzinums būvkonstrukciju izmaiņu sadaļai SIA Acitektura izstrādātajā būvprojektā. Tuvākajā laikā būvprojektā iekļautās izmaiņas tiks iesniegtas saskaņošanai Jēkabpils būvvaldē. Pēc saskaņojuma saņemšanas būvuzņēmējs uzsāks mūra pastiprināšanas darbus. Šobrīd vēl nav zināms, cik izmaksās papildu darbi, bet izmaksas tiks sektas no projekta līdzekļiem. Būvdarbus Jēkabpils valsts ģimnāzijā veic SIA Zeng. Sākotnēji bija paredzēts, ka Jēkabpils valsts ģimnāzijas jaunajam korpusam jābūt pilnībā pārbūvētam līdz šī gada 1. Septembrim, lai pedagogi un skolēni varētu pilnvērtīgi uzsākt jauno mācību gadu. Tomēr sienu un pamatu konstrukcijās konstatēto defektu dēļ iespējams, ka būvdarbi iekavēsies.